Slapjais rudens, kas Latvijā aizkavēja slabības novākšanu, ietekmēs arī vēlāk lauka apsēšanu, tāpēc daudzie augi ir sīki un vāji. Lauku konsultāciju centra speciālisti konstatējuši, ka šādiem augiem pie sliktiem laikapstākļiem pārziemot būs grūti. Vislielākās bažas lauksaimniekiem rada meteoroloģiskā prognoze, kas tuvākajā laikā paredz lietu, bet no 2. janvāra stipru salu. Ja ziemai nebūs apklāta ar sniega segu, tiem draud izsalšana. Augkopības speciālistu uzklausīja Maija Migla. Katrā Latvijas reģionā ziemai sējumi nedaudz atšķirs. Kurzemes pusē daudzos hektāros lauki ir tā izmirkuši, ka tādā slapjumā pat neuznākot kailsalam, ne raps, ne izdīgušie kvieši izziemot nevar, uzskat nozars speciālisti. Galvenokārt visas konsultanti norāda, ka tā tikai vienīgi meliorācijas problēma. Pēc lielām lietavām lauks parasti 2-3 dienu laikā nosūcās un nekādu sliktu ietekmi uz kā saka, sējumiem neatstāja. Taču arī tiem zemniekiem, kam meliorācijas aks sakopts un labības skaists sazēlus, bažas sagādā nākamās nedēļas meteoroloģiskās prognozes. Šogad arī mēs redzam, kad rapsītis ir laicīgi iesēts, pēļķu nav un visi pagaidām kārtībā. Nu, nezinām, kāds būs janvārs un februārs un marts, kas ir tie kritiskākie mēneši, baidamies no kailsala. Jo, kad ir paliek uz lauka tas lielais mitrums un uznāk kailsals, tad raps arī nepārziemo. Šajās dienās sniega nemaz nav Zemgalē un Kurzemē, bet kamēr gaisa temperatūra turas virs nulles, tas augiem nekaitē. Latgales pusē vietām sniegs pat ir līdz 5 cm uz to brīdi, bet, ja skatāmies prognozes, tad tas sniegs it kā nokusīs līdz jaunajam gadam. Nu, protams, neliels bažs ir par to, ja skatāmies to prognozes, ka nāks tas -11 pat varētu būt, līdz pat -20 pat soli. Ja. Un ja tad nav sniega, tad tas ir tāds risks, ka ziemāji pirmkārt rapsis ir visjūtīgākais. Nu, tas var aiziet pat bojā un līdz ar to nu, tad jau atkal jādomā, ka to lauku varbūt ir jāpasēja vai daļa, bet nu, to, protams, vērtēs. Atkal pavasarī, bet nu, risks, kailsala risks pastāv. Lauksaimnieki atceras, ka pirms 2 gadiem negaidīt kailsals uznāca jau ziemas beigās. Tad nācās pārsēt gan raps, gan bojā aizgājušos graudaugus. Šoruden Latvijā ar graudaugiem apsēti 375 tūkstoši hektāru zemes, bet 80 tūkstoši hektāru aizņem ziemas raps. Apsētās platības ir mazākas salīdzinot ar pagājušo gadu, jo Vidzemē un Latgalē sēja aizkavējās. Vai labība šogad spēs pārziemot, to rādīs jau tuvākie ziemas mēneši. Maija Migla, Mārs Jurgensons, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.